Mīļie draugi, mēs esam šodien sapulcējušies otrajās lieldienās, un kā mēs to varam uzskatām redzēt, tad daudziem cilvēkiem lieldienas liekas kā tāds noslēgums. Mēs esam 40 dienas gājuši ciešanu laikam cauri, mēs esam piedzīvojuši šo svētku kulmināciju, un tad mēs varam tā mazliet atviegloti nopūsties un sacīt, ka tagad kādu brītiņu mēs varētu ieturēt mieru. Bet šodienas tēma, domājot par mūsu garīgo ceļu, būs par, ļoti konkrēti starp citu, būs par lūkšanu pēc svētā gara. Jo, ja mēs skatāmies rūpīgi uz jaunās darības lapas pusēm un lasam, kā pirmie kristieši saprat lieldienu notikumus, tad lieldienas ir nevis noslēgums, bet lieldienas ir visa sākums. Tas ir tas brīdis, kad faktiski tiek ielikts kāds pamats un dots kāds virziens visai tālākajai mācekļu dzīvei un arī šīs pasaules vēsturei. Bet viens no tiem tuvākajiem virzieniem vai tas tuvākais jautājums, kas parādās tieši līdz ar lieldienām un sākas līdz ar lieldienām, ir, kā jūs varbūt to zināt, lieldienas ir brīdis, kad sākas pašu varbūt skaistāko un tādu nu, kulminatīvāko kristiešu svētku, proti vasaras svētku gaidīšanu. Vasaras svētki, kurus mēs svinam 50. Dienā pēc lieldienām, ir brīdis, kuru mēs atrodam aprakstītu, piemēram, apustuļu darbu grāmatā otrajā nodaļā, kad tātad pēc kāda ilgāka laika, kārtējo reizi, tad, kad mācekļi ir kopā, sapulcējušies savās lūkšanās, viņi piedzīvo ļoti neparastu pieredzi, ko vēlāk mēs teoloģijā atrodam aprakstītu kā svētā gara izliešanos vai svētā gara nākšana pāršiem cilvēkiem. Un starp citu, es nezinu, vai jūs to zināt vai nē, bet kristīgajā baznīcā ir vesela virkne draudžu vai tādi lieli novirzieni kristīgajā baznīcā, kuri akcentē tieši vasaras svētku pieredzi kā galveno kristīgo pieredzi, bez kuras mēs īstenībā varbūt kaut ko ļoti būtisku savā ticībā neesam piedzīvojuši. Un varbūt viņi maķinīt pārspīlē, sakot, ka mums visiem ir jāpiedzīvo tieši tas un tieši tā, kā tas notika ar mācekļiem šajā vasaras svētku dienā. Bet pat ja viņi pārspīlē, tad kristīgā baznīca visa ir vienota tajā, ka lieldienas vienas pašas ir maķinīt par maz. Lai mēs varētu tā pa īstam būt līdzdalīgi pie tā, kas ir kristīgā ticība. Kāpēc? Tāpēc, ka lieldienas, jūs zināt, nu, nāk ar šo pārsteidzošo pieteikumu, ka krustā sistais, un mēs daudz runājām iepriekšējos meditācijas vakaros par to, kāpēc šī krustā sišana un ko tā nozīmē, ka šis krustā sistais ir augšām cēlies. Un es to vienmēr gribu akcentēt, ka mēs varbūt to tā nejūtam, bet pirmajiem mācekļiem tas bija ļoti izteikti, ka tas, ka Jēzus ir augšām cēlies, atver ļoti daudz neatbildētu jautājumu. Nu, pat ja mēs pieņemtu, ka tas tā tiešām ir noticis, un mēs ticam vienā vai otrā veidā, ka tas tā ir, jautājumi, kas rodas, ir ļoti nopietni. Ko tas nozīmē? Un kāda, piemēram, man ir daļa gar to? Jo no mazums, kas pasaulē dažādi brīnumi un neparastas lietas ir notikušas, vai ne? Un nu, pieņemsim, ka mēs varētu iedomāties tā ļoti burtiski, ka šis krustās iztais ir redzēts dzīves. Ko tas nozīmē? Ko tas izsaka? Ko tas mums dod? Un es gribu to, lai jūs ļoti skaidri ieraugat, ka tas, ka kāds mirušais ir atžirdzis un pamodies, ir, protams, satricinoši, bet, nu, galu galā tas ir tāds pats brīnums kā daudz brīnumi. Ja mēs ticam brīnumiem, tad kāpēc, lai mēs neticētu šai lietai? Un ja mēs neticam brīnumiem, tad mēs neticam arī šai lietai. Un tas arī ir viss. Un tāpēc Kristīgā baznīca saka, lieldienas ir tikai sākums. Tas ir tas brīdis, kad sāka šis neparastais svētā gara gaidīšanas periods, lūkšanas periods, jo šis Jēzus dzīves neparastais notikums
nav ieguvis vēl ar vien savu nozīmi un vēl ar vien nav nesis augļus un nenes augļus līdz pat vasaras svētku dienai. Es šovakar milzīgi tajā iekšā negribu iet, bet es tomēr aicinu jūs atcerēties un padomāt, ka īstenībā tas, ka Jēzus ir augšām celies, vēl nepalīdz mums augšām celties un mums dzīvot savādāk. To brīdi, kad mācekļi no vieniem apmulsušiem un apjukuma pilniem cilvēkiem, kuriem ir bijušas daudzas cerības attiecībā uz Jēzu, tad šīs cerības ir sagrautas, viņiem redzot, kā Jēzus tiek atstumts un tiek nogalināts. Un tad pēkšņi viņi ir dzirdējuši, ka nē, ka tomēr viņš ir dzīvs, un tagad viņos ir daudz jautājumu, ko tas nozīmē. Varbūt Dievs vienkārši mēģinās tagad kaut ko turpināt caur Jēzu darīt, vai ne? Varbūt, ka tas ir, kas ir augšām celšanās, ka vienkārši Dievs negribēja, ka viņš mirst, un kaut kādu iemeslu dēļ viņš to pieļāva, un pēc tam viņš tā kā padzēš atpakaļ pāris iedaļas un saka, nē, un tomēr ļausim viņam dzīvot, nu, un tad mēs tagad domājam, nu, kas tad tagad sakos? Tikai pēc kāda laika, un to nozīmē šīs 50 dienas, kas precīzāk ir 49 dienas un pēc tam 50. Dienā šis notikums. Un 49 savukārt, jebkuram normālam Bībeles lasītājam saistās ar skaitli 7, proti 7 reiz 7, tas ir, kā viņi sauca, sabatu sabats. Tātad ir 7 reizes bijusi svētā diena. 7 reizes mēs esam gājuši cauri, 7 nedēļas ir pagājušas, un pēc šiem 7 nedēļām par šiem mācekļiem nāk, nu, es atļaušos sacīt, apskaidrība, ļoti neparasta iekšēja skaidrība un pārliecība par to, ko Jēzus dzīve ir nozīmējusi un kas no tā izriet un kas ar to ir darāms. Tātad svētā gara nākšana, šī personiskā sastapšanās ar to garu, kas vadīja Kristu, šī Kristus gara satveršana ir dziļākais kristīgās ticības mērķis, bez kura baznīca neveidojas, bez kura arī mēs īsti vēl neesam satvēruši lietas būtību. Tā doma ir tāda. Es varu zināt, ka Jēzus dzīvoja, es varu zināt stāstu par viņa nāvi, es varu pat zināt un zināmā mērā intelektuāli ticēt tam, ka viņš ir kaut kādā veidā dzīvs un augšām cēlies, bet kamēr es neesmu satvēris Kristus garu, kamēr es neesmu personiski piedzīvojis, ka tas, kas bija viņā, tas, kas vadīja viņu, tas gars, kas lika viņam darboties, ir arī mans gars un savienojas ar manu garu un manu iekšējo pasauli, es esmu līdzīgs šiem pirmajiem mācekļiem, kas ir nobijušies, šauba pilni, nesaprotoši, ko viņiem tagad darīt ar visu to, kas ir noticis. Vasaras svētku dienā viņi mainās, viņi kļūst par citiem cilvēkiem. Un līdz ar to, šeit es redzu to iemeslu, kādēļ mēs šovakar varam runāt, un mums vajadzētu runāt tieši par lūkšanu pēc svētā gara. Tāpēc, ka tas ir mūsu uzdevums. Piemēram, Lūkas evaņģēlijas, tie paši apustuļu darbi, bet arī Lūkas evaņģēlija noslēgums, un vēl daudz citas vietas jaunajā derībā mums rāda, ka tas bija viens no galvenajiem tematiem, par kuru Jēzus mūs mācīja lūgt. Tas ir faktiski, svētais gars ir Jēzus mācības par lūgšanu vienā no centrālajām vietām. Mēs varbūt to tā nepamanam, bet tas ir tas, ko viņš, piemēram, saka pēc savas augšām celšanās. Viņš aicina mācekļus lūgt un gaidīt svētā gara dāvanu, kā viņš skaisti to saka. Bet vēl pirms tam, ja mēs rūpīgi lasam, ko Jēzus mums māca un kā viņš mums māca lūgt, tad mēs varam nepārspīlējot sacīt, ka tieši svētais gars ir Jēzus lūgšanu centrā, viņa mācības par lūgšanu centrā. Viens spilgs piemērs ir jau mans pieminētais Lūkas evaņģēlijs, kur tādā secībā, ļoti, ļoti pārdomātā secībā, mēs tiekam izvesti cauri tādiem vairākiem pieturas punktiem attiecībā par lūkšanu. Piemēram, nu, jūs zināt, Lūkas evaņģēlijā ir stāsts par Martu un Mariju, par šīm divām māsām, kuras uzņem Jēzu pie sevis, un viena no viņām
Marta ir tāda darbīga un tur mēģina apkalpot Jēzu pie galda. Un savukārt Marija sēž pie Jēzus kājām un vienkārši klausās tajā, ko viņš saka. Un jūs zināt to stāstu, tas visiem meditētājiem ļoti labi patīk, kur tiek sacīts, ka Jēzus saka, ka Marija ir izvēlējusies savu labāko daļu un tā viņai netiks atņemt. Tātad norāda uz to, ka mūsu ārējā darbošanās bieži vien ir šķietamība, jo tas, kas mums tiešām vajadzīgs, ir tās lietas, kas notiek mūsos pašos. Bet kas ir interesanti, ja jūs palasat Lūkas evaņģēliju, un es kādreiz jums iesaku to izdarīt, tieši šo fragmentu tam pievērst uzmanību, jūs redzēsiet, ka nākamais stāsts ir par to, ka Jēzus lūdz Dievu kādā reizē, un viens no viņa mācekļiem viņam pienāk klāt un saka, māci mūs Dievu lūgt. Un Jēzus atbild ar to, ka viņš dod tēvreizes lūkšanu. Arī ļoti svarīgs teksts, vai ne, ko mēs kristieši ārkārtīgi augstu vērtējam. Kā lūgt Dievu? Lūgt Dievu, uzrunājot viņu kā tēvu, lūgt par to, kas tevī notiek. Bet kas ir interesanti, tieši Lūkas evaņģēlijā. Jēzus tūdaļ pēc tam, kad viņš ir devis šo tēvreizi un sacīs, ka tas ir veids, kā mēs varētu lūgt Dievu, viņš tūdaļ pievēršas jautājumam par lūkšanas tādu iekšēju procesu un cīņu. Viņš runā par to, ka tad, kad mēs lūdzam, mums ir jābūt neatlaidīgiem. Viņš stāsta tādu interesantu līdzību par to, ka ir kādi divi draugi un viens no draugiem nāk nakts vidū pie otra un klauvē pie durvīm un saka, iedod man trīs maizes, man tur kāds no ceļa ir iegriezies, man nav ko likt viņam galdā. Un Jēzus saka tā, nu ziniet, pat ja viņš neceltos uzreiz un nedot viņam tās maizes, tad ja viņš tur neatlaidīgi klauvēsies un prasīs, tad viņš to darīs tikai tāpēc, kaut vai lai tad visa māja netiek sacelta kājās. Un tad viņš saka tā, lūdziet, tad jums taps dots, klauvējiet, tad jums tiks atvērts, meklējiet, tad jūs atradīsiet. Nu viņš tā aicina būt neatlaidīgiem un viņš saka, kurš no jums būtu jūs starpā tāds, kur, ja bērns viņam lūdz zīvi, jūs viņam dotu čūsku, un ja viņš lūdz maizi, jūs viņam dotu akmeni. Viņš saka, ja jūs esat ļauni būdami, jūs dodat labas dāvanas saviem bērniem, cik daudz vairāk debesu tēvs, un tagad tas galvenais, cik daudz vairāk debesu tēvs darīs ko? Tie no jums, kas zinat šo tekstu. Cik daudz vairāk debesu tēvs dos savu svēto garu? Tiem, kas viņu lūdz. Un es nezinu, vai jūs esat tam pievērsuši uzmanību tiem, kas esat lasījuši. Īsumā sakot, secinājums ir ļoti interesants. Jēzus saka, ka mums ir jālūdz Dievs, viņš mums dod konkrētu modeli, viņš saka, dariet to neatlaidīgi, bet beigu beigās viņš mums pasaka vienu lietu. Viņš mums netiešā veidā iemāca, kas mums būtu jālūdz. Viņš saka, ja jūs ļauni būdami, dodiet saviem bērniem labas dāvanas, ja viņi lūdz maizi, jūs dodat maizi, jūs nedodat akmeni. Cik daudz vairāk debesu tēvs dos savu garu tiem, kas viņu lūdz. Un ir skaidrs, ka Jēzus aicina lūgt pēc šī gara. Es nezinu, vai jūsu lūgšana centrā ir šāds lūgums. Kā? Jūs bieži lūdzat, lai Dievs jums dod savu svēto garu. Es būtu maķinīti pārsteigts, ja jūs to darītu, bet es ceru, ka jūs to darat. Jo Jēzus saka, ka tas ir tas, kas mums ir jālūdz. Un tas iemesls, kādēļ tas tā ir. Kāpēc tas ir visa lieldienu gaviļu laika uzdevums līdz pat vasaras svētkiem, un kāpēc tas ir mūsu katra garīgās dzīves centrā? Tāpēc, ka ir viena lieta, draugi, un es gribu to jums iemācīt un parādīt šovakar. Cilvēki mēdz Dievu lūgt par daudzām lietām. Dod man to un to. Ak, Dievs, ka varētu notikt tas un tas. Mēs lūdzam par visu kaut ko, kas mūsu dzīvē ir vai nav vai varētu būt. Mēs parasti lūdzam un koncentrējamies savos lūgumos uz lietām, kas ir ārpus mums. Mēs lūdzam, lai Dievs iekārto mūsu dzīvi, lai viņš dod mums īstos apstākļus. Bet tas, ko Jēzus māca daudzos veidos, ir, ka lielākā pārmaiņa ir vajadzīga mūsos, nevis ārpus mums.
Un ka Kristus nākšanas galvenais mērķis nav mūsu vietā saregulēt un sakārtot pasauli ap mums, bet visas viņa nākšanas pamat uzdevums un pamat mērķis ir kaut ko izmainīt un pārmainīt mūsos. Un to izsaka šī lūkšana pēc svētā gara. Jūs saprotat to domu tādu. Tad, kad es lūdzu Dievu, man pirmā sajūta ir apmēram tāda, man ir problēmas pāri galvai. Man ir visādas lietas, par kurām es uztraucos un par kurām es gribētu, lai tur ir labi kaut kas. Un, protams, es dabiski kā cilvēks sāku lūgt par šīm lietām. Es lūdzu, lai Dievs pie tā darbojas un pieskaras un palīdz un žēlo un tā tālāk. Un tas viss ir ļoti pareizi. Bet Jēzus man ir mācījis, ka dažkārt ir svarīgi lūgt pēc svētā gara. Un tad, kad es lūdzu, Dievs dod man savu garu, Dievs ļauj man piedzīvot tavu spēku, tavu klātbūtni manī pašā. Mēs pieši saprotam, ka mēs lūdzam nevis vēl vienu lietu starp visām citām lietām. Nu, tur, lai tur dzīvē, tur darbā, viss kārtībā, tur veselība, kaimiņam laba vai kādam. Un tad no citas starpā dod man arī savu svēto garu. Bet tas lūgums pēc Dieva gara ir lūgums pēc tā, ka Dievs maina mūsu. Ka viņš ļauj mūsos parādīties un atklāties kādam spēkam, savai klātbūtnei, kura, draugi, ir tas instruments, ar kuru mana dzīve mainā. Tātad šis lūgums pēc svētā gara ir lūgums pēc tā, ka manī piedzimst tas un notiek tas, kam jānotiek, lai dzīve ap mani varētu mainīties. Es kļūstu par šo pārmaiņu instrumentu. Caur mani jau arī šīs pārmaiņas ap mani apkārtējā pasaulē sāk notikt. Bet, lai tas varētu notikt, tas pirmais lūgums ir nevis, ka pasauli mainās un lai tur viss notiek, bet tas pirmais lūgums ir, ka es varētu būt vienā garā ar Dievu. Ka Dieva gars man tiktu dots, ka es varētu dzīvot tādu dzīvi un to dzīvi, kura nāk no Dieva. Tas ir Jēzus viens no lielākajiem mudinājumiem – tiekties pēc šī Dieva gara. Un kā jūs zinat, šis vārds spiritus vai grieķu valodā pneuma, ebreju valodā roah, viņi visi saistās ar dvašu elpošanu, vēju, ar pūsmu. Mēs varētu sacīt, ka gars, kas arī ļoti svarīgi to saprast, Gars nav kaut kāda matērija. Nu, to jau it kā mēs zinām, bet tajā pašā laikā gandrīz visi kristieši un ļoti daudz cilvēku domā par garu kā par matēriju. Kas ir gars? Nu, tāds zilgans, kaut kas, kas karājas gaisā. Un tad viņi vai kaut kā tā saķert, un tad just kā viņš iet pa muguru uz leju. Piedodiet. Protams, ka it kā jau mēs tā nedomājam. Un tajā pašā laikā gars nav matērija. Tas ir kaut kas pavisam cits. Tas ir šis Dieva klātbūtnes netveramais, šī netveramā Dieva klātbūtnes izpausme, kura mūs, vēlreiz teikšu, pārmaina. Un tieši tāpēc, ka tā maina mūs, mēs kļūstam spējīgi mainīt pasauli un ietekmēt pasauli ap sevi. Tas, vienmēr tas salīdzinājums Bībelē bijis ar vēju. Un ziniet, kas ir vēja? Vēja nevar redzēt normālos apstākļos. Pašu vēju nevar redzēt. Un senais cilvēks nedomāja tādās kategorijās, kā mēs, ka vējš jau tur īstenībā gaisa plūsma, konvekcija, kas tur vēl. Vēju nevar redzēt. Vienīgais, kā var redzēt vēju, ir, ka kustās koki, zāri, ka smiltis tiek nestas pa gaisu. Viņi var redzēt pēc izpausmēm. Un to ņemiet vērā, ka Dieva gars ir nevis kaut kāda papildus cita matērija vai kaut kas cits, bet Dieva gars ir tas, kā sakārtojas šī pasaule. Jūs saprotat ideju? Gars parādās tajā, kā tie smilšu graudi kustās gaisā vai kā tie koki šūpojas. Nevis gars ir kaut kas blakus tam, kaut kas cits. Gars ir veids, kā lietas notiek. Un tas ir, ko Jēzus mūs aicina lūgt.
nevis tik daudz pēc šīm ārējām lietām, bet pēc tā, kas notiek mūsos. Kamēr viņš bija dzīvs, tā kā mēs esam dzīvi, lielākā daļa mācekļu droši vien uztvēra Kristu kā dažādu brīnumu vai tādā plašākā nozīmē dažādu dāvanu autoru. Nu, ziniet kā, viņi dzīvoja kopā, es tā mēģinu iedomāties kādreiz. Viņi staigāja kopā ar Jēzu, dzīvoja tur ikdienā. Jēzus ik pa brīdim darīja visādas dīvainas lietas. Nu, tādas, ko parasti cilvēki nespēja izdarīt. Nu, vienalga, kā mēs to skaidrot, cilvēki brīnījās par to, ko viņš dara. Un tad, kad Jēzus tādā veidā ir klātesošs, mēs visu laiku skatāmies uz viņu, un arī tur mēs nevilšus meklējam to brīnumdari viņā. Un brīnumdari tieši tādā nozīmē, ka beidzot mums ir kāds, kuram mēs varam pajautāt to, kas mums ir vajadzīgs. Nav mums maizes, lūk, mums kāds to maizi dod. Nav mums veselības, mums ir kāds, kas viņu dod. Nav mums acu, mums ir kāds, kas viņus mums iedod. Mums ir problēmas mūsu attiecībās, mums ir kāds, kas mums viņus palīdz atrisināt. Tas ir tik dabiski. Tad, kad Jēzus ir fiziski kopā, ko mēs no viņa mēģinam dabūt laukā? Mēs mēģinam no viņa dabūt šīs dāvanas, šo praktisko palīdzību. Bet tad, kad viņš ir krustā sists un nomirs, tādā fizikālā veidā, tādā formātā, kā cilvēks, viņš vairs mācekļiem nav pieejams. Un tas ir brīdis, draugi, kad viņi sāk saprast, ko īstenībā Jēzus viņiem ir nozīmējis. Ja sākumā Jēzus viņiem bija viens avots, no kura var smelt visādas labas lietas, kurš varbūt mūs atbrīvos no mūsu okupantiem, kurš varbūt vēl kaut ko mums izdarīs, mēs ejam viņam līdz pretī lielajai uzvarai, un mēs gaidam no viņa visādas brīnumus. Tad tagad viņš tādā veidā mūs vairs nesastop. Kas paliek pāri? Un tā pirmā sajūta, ka visi beigts, visi sagrauts, bet lieldienas bija tā pieredze, ka mācekļi saprata, nekas nav sagrauts. Un tas, ko Jēzus ir izdarījis, ir faktiski, viņš ir līdz galam palicis tas, kas viņš ir. Un nāve neko nav atņēmusi no tā, kas viņš ir. Un ja jūs sakojat līdzi, jūs sākat saprast, ka tas ir brīdis, kad mēs sākam mācīties no Jēzus un gribēt no viņa saņemt nevis to, ka viņš mūsu vietā tagad atrisinās mūsu maizes problēmu. Bet mēs sākam gribēt no viņa saņemt to veidu, kā viņš dzīvoja. Mēs sākam saprast, ka jā, viņš nebūs fiziski mums līdzās mūžīgi, lai tad, kad mums nav maizes, vienkārši pārvērstu 5 kukulīšus un paēdinātu 5000 cilvēkus ar viņiem. Tāds Jēzus, kurš vienkārši dara brīnums mūsu vietā, nav mums pieejams, bet mums ir viņa dzīve. No piedzimšanas līdz pat krusta nāvei. Un šī dzīve nes sevī vienu citādas dzīves iespēju. Un tāpēc es teicu, ka lieldienas ir sākums tam brīdim, kad mācekļi sāk lūgt un domāt, viņi apcer šo notikumu un viņi sāk meklēt instinktīvu un dziļu pieeju pie Kristus gara. Man viņu nevajag kā brīnumdari. Man viņu vajag kā manas dzīves piemēru, tas būtu maigi sacīts. Manas dzīves spēku, manas dzīves pieeju. Tad, kad Kristus ir augšām cēlies, viņš no dāvanu autori un no dāvanu pienesēji kļūst par gara autoru un gara avotu. No viņa plūst kāda savādāka pieeja dzīvē. No viņa plūst kāda brīvība. No viņa plūst milzīgs spēks. No viņa plūst miers un paļāvība. No viņa plūst kāda dziļa izpratne par to, kas mēs kā cilvēki esam. No viņa
plūst dzīve, kuru pat nāve nespēja sagraut. Un tas ir, kas ir mācekļu jautājums. Kas ir šis Kristus gars? Kā tos atvert? Tāpēc viņi lūdz. Viņi lūdz nevairs pēc maizes vai laba apģērba, bet viņi lūdz pēc Kristus gara. Jo viņi saprot vienu lietu. Ja mums būs gars, mums būs arī viss pārējais. Nebūs mums gara, mums būs vislabākā maize, mums būs visbrīnišķīgākās mājas, un mēs būsim nelaimīgi. Jo mūsos nav tas spēks, kas mums ļauj dzīvot. Mūsos nav tas spēks, kas pārveido pasauli. Un, protams, tas ir, mīļie draugi, garš un plašs jautājums. Kas šis gars ir? Kā to satvert? Kā tajā dzīvot? Kā nevis saņemt no Jēzus pakalpojumu, bet kā kļūt līdzīgam viņam pašam? Kā iet viņa pēdās? Nevis tā, kā mācekļi to darīja tad, kad viņš bija dzīvs. Viņi saprata, ka iet viņam līdzi, tas nozīmē iet viņam līdzi. Jēzus iet, mēs ejam līdzi. Pilnīgi pareizi. Pilnīgi pareizi, tas arī nepieciešams stadija. Tu vienkārši ej līdzi. Un viņš tu dara vienu brīnumu, un tu to redzi, un viņš dara otru brīnumu, un tu to redzi, un tad tu viņam atnāc un pasaka, man tur vēl vajadzētu, lai tu vēl vienu lietu izdari, un Jēzus saka, labi. Bet pēc lielās piekdienas tā vairs nav. Un tad brīdī tu ej Jēzum līdzi citādi. Tu gribi dzīvot tā, kā viņš dzīvoja. Tu gribi satvert viņa būtību, to, kas viņš ir. Un šeit es īstenībā neko jaunu jau jums milzīgi nepasāku. Tā ir sena kristīga pārliecība, ka mūsu dzīves uzdevums ir satvert Dieva garu, kļūt par Dieva bērniem. Un mums ir divi instrumenti, kā tas notiek. Viens ir lūkšana, un otrs ir Jēzus dzīve. Lūkšana kā pievērstība Dievam, pievērstība šim garam, un Jēzus dzīve kā šī gara avots. Starp citu, Jēzus evaņģēlijos vairākās vietās un vairākos kontekstos dod savu garu mācekļiem. Tas nav tā, kā tikai vasaras svētkos. Mēs lasam, ka viņš to mērtiecīgi dara. Un, piemēram, Jāņa evaņģēlijs uzskata, ka tieši Jēzus nāves brīdī viņa gars izplūst pār pasauli. Ja? Tā ir ļoti atkal interesanta tā koncepcija, ko Jēzus mīļājas māceklis ļoti skaidri saprat, ka tieši tanī brīdī, kad Kristus mirst, viņa fiziskā esamība beidzas. Tas ir tas brīdis, kad viņš noformējas, un tas ir tas brīdis, kad tas, kas viņš ir, kļūst par daļu no mūsu dzīves. Mēs varam tam sekot. Un šīs 40 dienas, vai pareizāk sakot 50 dienas, 40 dienas līdz debesbraukšanai, un tad vēl 10, šīs 50 dienas ir laiks, kurā lieldienu notikumi tiek apstrādāti, ja tā var teikt. Un kur vienā brīdī, es teicu, ir tā apgaismība, kur vienā brīdī tas tiek satverts. Bet tas tiek satverts tikai tad, ja mēs zinām, kas Jēzus bija, mēs mācamies no viņa, kāds viņš bija, saka evaņģēlijs, un vienlaikus mēs lūdzam, mēs esam lūkšanā. Mēs esam pievērsti tam. Un mēs esam savā lūkšanā izauguši no tā, ka mēs lūdzam, lai mums nokrīt āboli no augstākiem zariem, pretī tam, ka mēs lūdzam, lai mēs kļūtu par citādiem cilvēkiem. Mēs lūdzam pat ne pēc tā. Mēs vienkārši lūdzam pēc tā, lai Dieva gars mūs vada. Tad arī mēs būsim citādi cilvēki. Un tad arī mainīsies mūsu dzīve. Pie tā, kas ir Kristus gars un kāds viņš ir, mēs varētu daudz runāt. Es pie tā šovakar vairāk daudz nepakavēšos. Vienīgā atslēga ir ļoti skaidri, labi redzama Jāņa evaņģēlijas sākumā, kur tiek mums skaidri sacīts, ka Kristus ir pilns žēlastības un patiesības. Atcīmredzot, tie bija divi vārdi, ar kuriem Jānis redzēja aprakstītu Jēzus dzīvi.
absolūts patiesums, skaidrība par to, kāda mēs esam, un vienlaikus šī paļāvība un ticība tam, kas ir labs. Bet jūs saprotat, tā ir viss abstrakcija. Tā viss ir abstrakcija. Mēs visi varam sacīt, vajag mīlēt cilvēkus, vajag visādas labas lietas darīt. Mēs to nespējam izdarīt. Ir kaut kam jānotiek mūsos. Ir jānotiek kādai transformācijai, lai mēs to varētu izdarīt. Un tas instruments tā tad ir Jēzus dzīves vērošana un vienlaiks lūkšana. Vienlaiks lūkšana. Lūkšana, kura pamana, atpazīst, atšķir šo Kristus garu. Un interesanti, ka tieši gars, starp citu, ir centrā arī Džona Meina iedibinātajai, vai ne, kristīgās meditācijas kopienai. Es nezinu, vai jūs to esat pievērsuši tādu uzmanību, ka tad, kad mēs lasam Džona Meina aprakstu, kā vajadzētu meditēt, tad viņš aprakst vašu metodi dažos vārdos, bet pēc tam viņš iesaka šo lūkšanas vai meditācijas brīdi iesākt ar tādu ļoti konkrētu lūkšanu. Pirms kādiem vairākiem gadiem mēs diezgan intensīvi lietojām šo lūkšanu arī meditācijas vakaros. Tagad mēs esam mazliet viņu aizstājuši ar brāļa Klausa lūkšanu. Bet John Main lūkšana ir absolūti centrēta garā. Es jums atgādināšu tekstu. Viņš saka, ka tad, kad tu sāc meditēt, tad tu lūdz tā. Debesu Tēvs, atver mūsu sirdis. Tava dēla gara klusējošajai klātbūtnē. Vadi mūs noslēpumainajā klusumā, kurā tava mīlestība atklājas visiem, kas sauc Maranata. Nāc, kungs Jēzu. Debesu Tēvs, atver mūsu sirdis tava dēla gara klusējošajai klātbūtnē. Dēla gara klusējošā klātbūtne. Kāpēc viņi ir klusējoši? Tas nenozīmē, ka viņi ir klusējoši. Nu, tādā nozīmē, ka viņai nav ko teikt. Viņi ir klusējoši tāpēc, ka gars, vēlreiz, gars ir veids, kā mēs esam. Un tāpēc gars gandrīz vienmēr paliek ēnā. Tu viņu pašu nevari redzēt. Viņš klusē, bet tu vari redzēt viņa izpausmi. Un tas, ko Meins saka, viņš saka, ka tā, ka mēs meditējam, mēs lūdzam, lai Dievs atver mūsu sirdis tam garam, kas bija Kristu. Tas ir iemesls, kādēļ mēs meditējam. Tas ir iemesls, kādēļ mēs viņu lūdzam. Mēs šeit nelūdzam pēc labāka amata vai skaistāka ārējā izskata. Mēs lūdzam pēc tā, lai gars taptu redzams. Un tā ir visu kristiešu pieredze, ka tas notiek. Un tad, kad tas notiek, tā ir tāda neparasta lieta, ka lietas mūsos un ap mums sāk sakārtoties noteiktā veidā. Un es domāju, ka jūs visi to zinat no fizikas un visādiem citādiem paraugiem un piemēriem, kā tas ir, ka, piemēram, tad, kad matērija sakārtojas noteiktā veidā, viņi iegūst jaunas īpašības. Piemēram, teiksim, tur elektrība neiet cauri kādam materiālam, tāpēc, ka tie atomi tur ir krustu šķērsu, un viņi viens otram traucē. Tad, kad tu šo materiālu atdzesē, viņš sakārtojas, notiek tā režģī, un pēkšņi tie elektroni viņam plūs cauri, tā it kā tur nekā nebūtu. Supervadāmība. Ja jūs turat šo savā acu priekšā, jūs varat saprast, par ko ir runa. Nav runa par to, ka gars ienāk manī un konfliktē ar to, kas es esmu. Viņš sāk kliekt manī. Viņš sāk kaut ko tagad runāt pretī tam, kas es esmu. Tā esmu es, bet manī ir ienācis kaut kas cits, un šis gars man tagad liek kaut ko darīt. Ja tāds ienāk jūsos, tad nāciet pie manis vai pie labāk, vēl pie kāda cita speciālista, es jums varu iedot uzreiz dažas koordinācijas. Tur ir jārīkojās ātri. Piedodiet. Gars ir klusējošs. Viņš pats ir ēnā. Viņš rāda uz Kristu. Gars parādās tur, kur cilvēks ir pietiekami ilgi domājis par Jēzu, pietiekami ilgi bijis, tas ir kristīgais ceļš,
pietiekami ilgi domājis par Jēzu, pietiekami ilgi bijis kopā ar viņa dzīvi, ka tas, kas ir tur, ienāk tevī. Tevī kaut kas pārkārtojas. Un tā ir pieredze, kas saka, tu kļūsti savādāks. Ir tā, it kā tie elementi ir tie paši, bet viņi sakārtojas tā, ka tu saproti, tur ir kaut kas vēl. Bet tas nav tā, ka tur kaut kas blakus ir šiem elementiem, ka tur ir kaut kas cits, bet viņi tā sakārtojas, ka tu kaut ko redzi. Un tu iegūsi citas īpašības. Tevi sāk lietas notikt savādā. Un tas ir tas brīdis, kad no gaidītāja, kurš gaidi dāvanas no Kristus vai kāda cita, kas tavā vietā no ārpuses visu izdarīs, tu kļūsti par instrumentu, par šo supervadītāju, caur kuru kaut kas šajā pasaulē maina. Un tas ir mūsu uzdevums, draugi. Tas ir mūsu uzdevums katru gadu, kad mēs no lieldienām sākam skatīties pretī vasaras svētkiem, un tas ir mūsu uzdevums visu mūžu garumā. Satvert svēto garu. Nevis kā kaut ko citu, kā kaut ko kliedzoši citu, bet kā klusējošu Kristus klātbūt mūsos. Atspulgu no viņa. Nu, tik daudz šovakar gribēju, ka mēs tā mazlietiņi ieliekam sev tādu uzstādījumu, Mēģinam ikreiz, kad mēs meditējam šai lietai pievērst uzmanību, mēs lūdzamies Kristus garā. Un mēs gribam šo garu satvert. Mēs gribam tam ļauties, lai tas mūsos notiek. Bet varbūt kādi jautājumi, komentāri, kaut kas, ko vēl mēs gribētu pārunāt. Lūdzu, mums ir kāds minūtes. Jā. Lai neatņem svēto garu. Ļoti labs lūgums. Tas nav nekāds pazemības trūkums. Es domāju, kas ir tas interesantais, ir, ka Kristus ir klātesošs visur. Bet, nu tas ir, ko nozīmē viņa augšām celšanās un debesbraukšana. Bet, viņš kļūst redzams īpašā veidā tikai šur tur. Un tādā ziņā jums ir pilnīgi taisnība. Mēs varētu tikpat labi sacīt, mums šis gars jau ir, bet mums viņš neizpaužas. Es jums ieteikšu vēl vienu vārdu. Iedomājieties, ka svētais gars ir harmonija. Saskaņa pasaules iekšienē. Nu, labi, viņš nav tas, bet viņš izpaužas kā saskaņa. Nu, lai es būtu teoloģiski precīzs, lai man nevarētu pārmest kaut ko. Iedomājieties, ka viņš ir harmonija. Un redziet, no vienas puses visa pasaule jau ir harmonija. Arī viskliedzošākie briesmoņi un visbriesmīgākās lietas šajā pasaulē ir daļa no šīs pasaules un no kaut kāda skatu punkta veido vienu harmonisku veselumu, tāpēc, ka viņa ir viena vesela pasaule. Bet dažkārt harmonija sāk izpausties ļoti īpašos veidos. Un pēkšņi mēs jūtam, te notiek kaut kas īpašs. Te ir kaut kas savādāks. Te ir viens cilvēks, kurš patiešām ir nonācis harmonijā ar citiem. Te ir viens cilvēks, kurā iekšā ir iestājusies harmonija un mieres. Un tas ir kaut kas atpazīstams. Tāpat kā, ka koki kustās, mēs saprotam, tur ir vējš. Tieši tāpat šeit. Tur, kur ir saskaņa un harmonija, mēs jūtam, tas ir, kas ir Dieva gars. Un jums ir pilnīga taisnība. No kaut kāda skatu punkta. Tas, ko mēs daram, ir, mēs visu laiku šo fundamentāli jau klātesošo harmoniju aizsedzam ar savu disharmoniju. Proti ar savu egoismu, kurš kādreiz tā uzvedās, it kā es būtu pilnīgi neatkarīgs no apkārtējās pasaules un pilnīgā opozīcijā visam, ko Dievs dara un saka. Un tad tu skaties uz tādu cilvēka dzīvi un tev liekas, nu, kur tur var kaut kādu harmoniju redzēt, kur tur var redzēt Dieva garu. Nekur tur nevar redzēt Dieva garu, tur ir vienkārši karš. Un tad mēs varētu sacīt, tas ir brīdis, kad gars ir ticis abēdināts, gars ir ticis aizsegts,
gars neizpaužas. Un tad mēs sakam, kas tev ir vajadzīgs, ir, tev ir vajadzīgs sastapties ar Kristu, lai viņš ar savu harmoniju, ar savu garu tevi sakārtot. Bet tad, kad viņš tevi sakārto, vēlreiz es teicu, tas nav tā, ka viņš ieliek tevī kaut ko citu, nu tādā, nu, materiālā nozīmē. Bet tas ir tā, ka tu esi skaidiņas, ir izkaisītas pār galvu. Un tagad tu pieliec klāt magnētu, viņš sakārto šīs skaidiņas. Un tā kārtība, viņa nav taustā. Paņem no skaidiņas, tu nekāda kārtība nebūs. Gars pats par sevi ir gars, viņš nav iespējams satvert. Bet viņš parādās. Un tu vēl teikt, šeit viņš nav, un šeit viņš ir. Pareizāk sakot, viņš ir šeit un tur, bet šeit viņš ir vairāk redzams. Un šeit viņš ir mazāk redzam. Un tāpēc, jā, jums ir pilnīgi taisnība, ka mēs varētu lūgt arī vienkārši pēc tā, lai mēs šo garu nepazaudējam. Un tas ir, kas ir viens no meditācijas ceļa centrālajiem aspektiem. Proti, nevis mēs lūdzam pēc kaut kā, kas nav, bet mēs mēģinam apklusināt visu to, kas traucē atklāties tam, kas ir. Un tādā ziņā, nē, ar jums visi kārtībā tādā ziņā, ka jūs pareizi to lūdzat. Edruši. Jā, bet ļoti palīdz labs. Jā, bet jūs saprotat, tas ir tas interesantais, ka harmonija, par kuru mēs runājām, ir harmonija, kura nevis ir vienādība, viendabība, bet tā ir harmonija starp dažādiem elementiem. Un tas nozīmē, ka arī šeit ir viss spēkā tas, ko jūs sakat. Cilvēkam Dievs ir devis būt tam, kas viņš ir, un mēs katrs esam unikāli. Mēs vienā no vakariem runājām, ka faktiski tas, kas ir cilvēks, tas vispār ir kaut kas vēl pāri katram no mums, jo mēs iemiesojam tikai kaut kādu aspektu no tā, kas cilvēks var būt. Viens tur nodarbojas ar sportu, viens ar zinātni un tā tālāk. Un tas viss ir cilvēks. Tā kā mums ir jābūt, mums katram ir savs īpašais ceļš. Bet redziet, tas stāsts ir par to, ka būdams atšķirīgs no visiem pārējiem, es varu būt harmonijā ar citiem un es varu būt opozīcijā ar citiem. Ja? Tā mana robeža var būt frontes līnija, kur es karoju ar visiem citiem. Un mana robeža var būt sadarbības līnija, kurā es saskaros ar visiem citiem. Un tāpēc tā dievišķā paradigma ir tāda, ka sākumā nav nekā, ja pareizāk sakot, ir viss viens. Tad tas viss uzsprākst tiešā vai pārnestā nozīmē. Dievs rada milzīgu formu dažādību. Ir milzīga dažāda lieta. Mēs visi esam atšķirīgi. Un tad... Pirmā brīdī liekas tagad, kur te tagad gars ir? Gars ir pilnīgi paslēpies šajā dažādībā. Tur harmonija vispār vairs nevar redzēt. Tur ir vienkārši džungļi. Bet beigās tu saproti, tie džungļi darbojas kā viens vesels. Džungļos nav tā, ka viss ir vienādi. Džungļos katrs ir atsevišķi, bet viņi sadarbojas. Labi, džungļi nav labs piemērs, bet nu, idejas. Tieši tāpat ar cilvēkiem. Ja? Mēs katrs saglabājam savu individualitāti, un te pašā laikā mēs esam harmonijā ar citiem. Tā, ka tu realizē savu īpatnību nevis citiem pa postu, bet citiem pa svētību. Tas ir kā apustulis Pāvils runā, piemēram, par baznīcu. Viņš saka tā, mēs esam Kristus miesa. Un tas nozīmē, mēs esam ķermenis. Ja? Viņš saka, un tu nevar teikt acis, nevar teikt kājai, tu man neesi vajadzīgi, jo tu neesi acis. Un viņš saka, un auss nevar teikt rokai, tu man neesi vajadzīgi, jo tu neesi auss. Nedzird nekā. Viņš saka, viss kopā darbojas kā vienots veselums. Ir vajadzīga roka, ir vajadzīga kāja, bet tas darbojas kā vienots veselums. Un tas ir visas dzīvības pamat, interesantais pamat uzdevums, šī harmonija. Ne? Mēs visi sastāvam no šūnām. Ja mēs varam ticēt zinātnē, tad sākumā bija viena šūna, ja, kaut kāda tur amēba vai kas tur. Un tā taču varēja līdz mūža galam palikt, ka tās amēbas tur vienkārši cīnās savā starpā. Bet kas viņām ienāca prātā, ka divas apvienojās un teica, tagad mēs kopā darbosimies pret tām citām, protams. Bet nu tas tā. Tas ir tas mīnums. Mēs varam arī sadarboties. Un beigās mēs sadarbojoties sasniedzam daudz vairāk. Tāpēc nebaidaties. Acis paliks acis un roka paliks roka. Viss kārtībā, bet harmonija gars viņas vienalga var apvienot. Jā.
grēku pret svēto garu? Mūžīgais jautājums. Jēzus saka, ja kas kaut ko saka pret tēvu vai pret dēlu, tas tam tiks piedots, bet ja kas zaimo svēto garu, tam tas netiks piedots ne šajā pasaulē, ne tajā, kas nāk. Nevis nākamajā, bet tajā, kas nāk. Tas ir precīzāks tulkojums. Atbildi ir ļoti vienkārša. Nu, nevis vienkārši, bet doma tāda. Kristus saka, tu vari daudz ko nezināt, nesaprast, nemācēt, nevarēt, nespēt. Tas viss ir piedošanas jautājums. Bet jautājums par to, vai tu gribi būt harmonijā ar citiem, nav vairs piedošanas jautājums. Tā ideja apmēram tāda. Es gribu būt harmonijā, nopietni. Bet man nesanāk, es nemāku. Es nezinu, man ir vecie paradumi. Neviens no mums nespēja mīlēt Dievu un savu tuvāko perfekti. Neviens. Bet tas ir piedošanas jautājums. Tas ir jautājums par to, ka tu nespēji piedot un es nespēju piedot. Un dīvainā kārtā tā arī ir savu veidu harmonija, ka mēs viens otru saprotam šai ziņā. Bet ja kāds saka, kādas muļķības, kāda piedošana, kāda žēlastība, kā, ko Kristus tur stāstīja, ka tur jāpiedod visādiem, jāsēž ap muitniekiem pie viena galda, ja, nu, tādu dēļ jau arī mums te viss ir, vai ne? Palasiet internet forums, kur viņi izsakās cilvēki par kristietību. Viņi saka, nu, tas ir pilnīgs ārprāts, vai ne, kas mums te tiek mācīts, tas viss ir pilnīgi garām. Es negribu teikt, ka viņi īsti pret sato garu, es negribu viņiem aizvērt piedošanas iespēju, bet tas ir tas. Ja tu apzināties disharmonijā ar citiem. Ja tu pasaki, es negribu būt ar citiem, es gribu viņus nošaut, es tikai nevaru to. Tad tu vari būt harmonijā, un tomēr ar tevi ir sliktāk, nekā tas, kurš ir disharmonijā, bet grib būt harmonijā. Jo tam ir nākotne, tam ir cerība. Tam, kurš negrib, un kurš labprāt visus nošaut, tikai nu, viņam nav ieroča, viņš ir lielākā problēmā, nekā tas, kurš varbūt strīdās ar savu kaimiņu, bet pēc tam raud un pārdzīvo par to. Un tāpēc grēks pret svēto garu ir grēks, no kura var atgriezties, bet kuru nevar piedot vienkārši. Vispārējo var piedot. Vispārējais integrējas Dieva plānā. Visas tavas daudzās kļūdas Dievs piedod tā, ka tu pat nepamani. Tas viss integrējas. Bet šī apzinātā nevēlēšanās ieiet Dievu valstībā. Tā ir problēma. Tā ir tāda problēma, ka viņi var atstāt tevi ārpusē. Nu, tas tā kā tajā līdzībā par pazudušo dēlu, ja, kas nav par pazudušo dēlu, bet par to vecāko dēlu. Un vecākais dēls, tad, kad viņš nāk mājās un redz, ka tēvs ir nokāvis baroto teļu, tāpēc, ka dēls ir otrs pārnācis mājās, ja? Viņš ir šokā, viņš negribēja iet iekšā, Jēzus saka. Un tēvs iznāca ārā un runāja ar viņu. Un runāja ar viņu. Un līdzība paliek gaisā karājoties. Mums nav skaidrs, tu netiek teicis, un jā, un tad viņš iegāja iekšā un viņu svinēja. Un arī nav arī teicis, ka viņš paliek ārpusē. Jēzus atstāja mums jautājumu zīmi. Tēvs iznāk un saka tā, dēls bija miris, tagad viņš ir atkal dzīves. Tātad bija disharmonija, tagad ir harmonija. Par to ir jāpriecājas. Bet vecākais dēls saka, man tas nepatīk. Man tas nepatīk. Un durvis ir vaļā, bet tu netiec iekšā. Tēvs varētu piespiest tevi. Viņš varētu ievilkt tevi iekšā. Viņš nevar to. Tāpēc, ka tā būtu disharmonija. Tas būs piespieda lieta. Ja tu tevi piespiež būt harmonijā, tas ir kaut kas pilnīgi cits, nekā ja tu esi. Un tāpēc tas ir tik nopietni, uz ko Jēzus norāda. Ka tanī brīdī, kad tu esi viņa garā, bet tu nesaproti Jēzu, piemēram, ļoti daudz cilvēku, kuri saka, nu, paskatieties, kādi tie kristieši ir, vai ne, ko viņi visi tur dara un tā tālāk. Ir daži, kas tā saka, tāpēc, ka viņiem, nu, lielākā daļa varbūt saka, tāpēc, ka viņiem vienkārši kaut kāda tur iekšējas lietas ir pret kristietību, un viņi negrib ticēt. Bet ir daži, kas diezgan objektīvi kritizē mūs. Nu, tā, ka tiešām. Nu, pat tiešām tā ir. Un tāpēc neviens, kurš teiks kaut ko pret Jēzu vai pret viņa mācekļiem, tas nav automātiski ārpus Dieva valstības. Nē. Bet ārpus Dieva valstības ir tas, kurš saka, ka nevajag mīlēt. Ka mīlestība ir slikts koncepts.
tāds netiek iekšā. Nevis tāpēc, ka mēs viņus nelaistu, bet tāpēc, ka viņi vienkārši saka, ka es negribu iet iekšā.